Šis ir viens no daudzdzīvokļu namiem Kīvā, kas cieta nakts un rīta apšaudēs. Triecienu vilnī ir izsisti stikli, sabojāti balkoni, cietuši dzīvokļi, koridori. Cilvēki šobrīd strādā gan dzīvokļos, gan arī koridoros laukas stiklus, mēģina sakopt savu īpašumu. Ir arī cietušie mediķi stāstīja, ka cilvēki ir sagriezušies ar stikliem dažādi citas traumas, arī emocionālas traumas, jo tas bija ļoti smags agri rīta pārdzīvojums. Bet, kā saka šeit vietējie, mēs esam ukraiņi, mēs esam stipri, mēs nepadosimies. Ines Trazdeņa, Ingris Graudiņš, Latvijas televīzija no Kijevas, Ukrainā.